tikko bija balsojums, jūs ievēlējāt par Eiropas parlamenta viceprezidentu, otrajā gan balsojumā nebija nedaudz vilšanās par Nē, pirmo? Nē, es tieši otrādi, es domāju, ka tad, kad balsojums kļuva brīvs otrajā balsojumā, kad nebija tikai pēc balsošanas listēm, jo šeit pieredze rāda, ka lielās politiskās grupas vienojās un viņi nebalso vairāk par citiem, Otrajā tas tik palaists brīvi, un tad mēs redzējām, jo rezultāts 490 ir ļoti daudz no tiem, kas balsoja tas, ko es saņēmu. Respektīvi, tas atbalsts un balsu skaits, un tas jūsuprāt liecina par tādu Jā. Pārliecinošu atbalstu un iespēju nu, labāk un vairāk aizstāvēt Jā. Latvijas interesus? Jā, tas nozīmē, ka jūs esat novērtēts ne tikai no savas politiskās ģimenes, teiksim, ACR, Eiropas koncertu reformistiem, bet citiem, bet arī tur ir nepārprotams tāds skaits, kas nozīmē, ka viņi gatavi sadarboties, kas savukārt man ļauj darīt to pašu par Latviju un Baltijai svarīgos jautājumos, drošībā un daudzos citos. Jo tas atbalsts nāca no visām politiskām grupām, jo jūs nevarat savākt 490 balsis no dažām politiskām grupām. Mm. Tāpēc tas pārsvars bija par nākošo ievēlēto otrā kārtā 180 balsis. Tas ir ļoti daudz. Mm. Nu tad, ja mēs tā kopsavēlkam, kas es tad ir? Es gandarījis respektīvi par to, ko es, nu, ka tas bija brīvāks balsojums, slēgtais balsojums, kurš nozīmē, ka cilvēki varēja brīvi balsot, nevis tā, kā viņiem būtu pateikt. Un ja mēs runājām vēlreiz par šo amatu, tas ir diezgan augsts un nozīmīgs amats, no Latvijas perspektīvas raugoties, ko tas mums sniedz? Konkrētu, kā lai saku, naudas izteiksmē nav labumu, nē, bet tas pavar, pats galvenais, ka tas pavar, jo jūs šī amatā varat atrisināt ļoti daudz lietas strādājot parlamentu vadībā, un jūs sadarbības spēja ļauj jums palielināt politisko laukumu. Tas nozīmē, ka es varu uzrunāt Latvijai un Baltijai vēlreiz svarīgos jautājumus ar ļoti lielu skaitu cilvēku, jo normāli šeit īpaši jaunā parlamentā jūs jūtat to, ka jūs daudz nepazīstat un daudz, protams, jūs iepazīstat ar savām komitejām, bet tās komitejas ir dažas, divas, trīs, nu kādreiz maz četras komitejas, tie ar tie, kuriem jūs iepazīstaties. Ar pārējiem jūs praktiski nekad nesatiekaties. Tas parlamenta viceprezidenta amats vadot sēdes. Kā jūs vadat tās sēdes? Jums rada sadarbības spēju ar ļoti daudziem cilvēkiem. To es esmu novērojis pēdējos 2,5 gadus, un es ļoti ceru, ka līdzīgi būs arī nākotnē. Ja mēs raugamies uz šo sasaukumu, nu, vai tajā pirmajā plenāra sesijas sēdē var novērtēt vai ne, bet kā jums šķiet salīdzinot ar iepriekšējus stiprāks, citādāks? Nē, nu viņš ir savādāks, viņš ir labējāks, tas ir politiskā plāksne, ko jūs arī jūtat. Tas, ka nu, jaunās asinis šoreiz ir mazāk nekā iepriekšējā, kas pienes tādu jaunu alpu, varbūt parlamentu uzvedībā, to es redzēju arī pēc savas grupas pirmām sēdēm, kurā ir cilvēki, kas ir ienākuši pirmoreiz Eiropas parlamentā, nu kaut kā dienas, kas varbūt arī iesakņosies, varbūt neiesakņosies no tādām uzvedības normām, bet es domāju, ka šis parlaments man Nu, ir pārāk ar spriest, mēs neesam tāds īsti politisks jautājums vēl sākuši risināt, bet es domāju, ka viņš būs labāks un arī svarīgi, kā jūs cīnaties par savu viedokli, par savu taisnību, tas veids tomēr ir svarīgs. Es nesaku, ka tāpēc nebija jābūt klusumam vienmēr un tā, bet cik tālu jūs nepārkāpjot kaut kādas demokrātijas robežas. Un ja mēs runājam konkrēti par Latvijas pārstāvjiem, šīs sastāvs, šie deputāti, kā jūs vērtētu? Es domāju, ka viss ir labi. Pirmkārt, vēlētājs nekad nekļūdās, viņš ievēl to, ko viņš ievēl. Man ir prieks, ka arī Reinis Požņaks ir kopā ar mums Eiropas reformistu grupā, jo tie uzskati mums ir, es domāju, samērā līdzīgi politiskā Rikardu Kolu, protams, Nacionālās apvienības biedru. Es domāju, ka arī viss tas, kas notika ar Vili Krištapānu, būtībā ir pareizi, un mēs īstenībā paplašinām ar to Latvijas delegācijas iespējas, un arī šodien, es domāju, ka mums bija zinām sadarbība arī ar vēlēšanās. Tas ir ļoti normāli šajās amatpersonu vēlēšanās. Un arī Vilis Krištapāns būs tajā politiskajā ģimene, kas atbilst viņa partijas, tiksim, nu, kursam. Un tas nav tā, ka viņš ir zaudēts jau patriotiem, varbūt tās neies viegli. Bet tas ir arī atkarīgs no tā, kā viņi strādās ikdienas darbu komitejās un arī plenārsēdēs, kā būs. Tā ka, un arī tas, kad es nedomāju, ka būtu problēmas Vilim Krištapānam arī ietekmēt patriotu balsojumus vairākos jautājumus, ko viņš, manuprāt, darīja arī šodien. Un jūs jau ieskatējat to kopējo kursu, varbūt labējāks, bet ja mēs runājam par tādām svarīgām interesēm, par ko runājat, jūs citās partijas priekšvēlēšanu programmās drošība atbalstu. Ukrainai ir pārliecība, ka šo kursu šīs parlaments ievēros? Es domāju, ka vairākums ir acīmredzams, diezgan es zinu pēc savas grupas. Es domāju, ka nu, liela daļa arī Eiropas Tautas partija man nav šaubu par absolūto vairākumu. Arī, es domāju, no liberāļu puses komunistiem varbūt nē, un arī
jauno to grupu, kas ir suverenitāte, kur alternatīva ir Deutschland, ir nav slēpuši savu attieksmi pret par labu Krievijai. Bet, kā lai saka, man mazliet vilšanos šodien radīja von der Leyen uzstāšanās ECR reformistu grupās, jo viņai gan no manas puses, gan no kolēģi bija jautājums, vai mēs beidzot Eiropas komisija pārvarēs, teiksim, politisko aizliegumu. Es uzsveru politisko aizliegumu neļaut naudu izmantot paša žoga izbūvēja, kas ir Baltkrievijas robeža un Krievijas robeža Latvijai, Igaunijai, Latvijai, Lietuvai un Polijai. Nē, viņi stāstīja par droniem, sistēmām un videokamerām, bet paša žogu nekas nemainās. Ja atbilde nav par militārās mobilitātes jaunajā budžetā, jo tas bija acīm redzams pietrūkums naudas ļoti liels. Un mēs lasām arī pavisam nesamalīgs, ka jūs arī Delfos bija rakstīts par to, ka Elbas tilts, kas ir strateģiski svarīgs militārai pārvietošanai, vienkārši šaurā vieta no militārās loģistikas viedokļa. Arī tur nebija atbildes. Man bija jautājums arī par austrumu pierobežu, kas robežojās ar agresīviem kaimiņiem kā Krievija, Baltkrievija, tātad arī Somija, visas Baltijas valsts, arī uz leju uz dienvidiem Poliju. Un vai nevarētu radīt, jo skaidrs, ka investīcija, tiešo investīciju privāto naudas ieplūdumu šajās teritorijās ir ar paaugstinātu risku, līdz ar to tas neieplūst. Vai arī banku sektors prasa papildus nodrošinājumus un papildus procentus. Man bija jautājums, vai būs kaut kāds garantiju instruments, kas ir līdzīgs tādās potenciāli draudīgākās vietās, lai investīciju tomēr ļaut ieplūst drošākā veidā, teiksim, ar Eiropas investīciju banku vai kaut kā nebija atbildes. Tad, ja mēs runājām... Lietas ir tādas, kas man mazliet radīja, un vismaz mazliet radīja vilšanos no šodienas atbildēm. Ja mēs runājam par ceturtdienas balsojumu, kas tieši būs par von der Leyenas jautājumu, mēs tā izlemsim ar Latvijas delegācijas, zinu, apmēram to noskaņojam, mēs arī uztaisīsim ziņu, varam paziņot, protams, medijiem par to, mēs to netaupīsim ceturtdienā, jo ceturtdienā vairs nekas nemainīsies. Tātad. Bet jūs varat, mēs šo interviju arī publicēsim, es ticamāk rīt, jūs varat ieskicēt pāris frāzēs jūsu nostāju? Es jums daļēji pateicu, tātad uzstāšanās, manuprāt, bija, un ne tikai manuprāt, arī citu, gan Latvijas, gan arī citu valsts kolēģi starpā gaidīja vairāk, tātad šīs atbildes ir tādas, nu, izvairīgas, gan arī pa zaļā kursa, teiksim, pārskatīšana, gan arī par to pašu, teiksim, privātās naudas iepūšanas militārā industrija Eiropā, jo milzīgi katru gadu 300 miljārdi no Eiropas investējās ārpus Eiropas. Tas ir Amerikā un tādās citās trešās pasaules valstīs, kas netiek novirzīta militārā industrija. Un tātad 2,5 gadu karš pagājis kopš Ukrainā sākās. Nekas tāds ļoti būtisks Eiropas militārā industrijā nav noticis. Ir kaut kādi miljārdi ieplūduši, kā viņi minēja, bet tas nav tas, kas mūs var, teiksim, nu, pasargāt bez ASV atbalsta kaut kādā NATO, nu, kaut kādā tuvākā termiņā. Ja mēs tā turpināsim, mums ar 10-15 gadiem nepietiks, lai mēs varētu būt justies Eiropas kontinentāra militāro industrija, kas būtu pietiekami jaudīga un moderna, tehnoloģiski attīstīta, nu, lai mēs tā varētu būt pilnīgi droši pret mums nedraudzīgiem kaimiņiem. Kā jūs redzat, kā to varētu risināt, mēģināt pārliecināt kolēģus? Jāatrod instruments kādā veidā privātās investīcijas, kas ir uzkrāts gan pensiju fondos, gan apdrošināšanas kompānijas Eiropa dažos citos, tur kopā ir 33 triljoni. Tas ir Enrikas Letas risinājums, viņam ir pētījums par vienoto tirgu, kur viņš šo skaitļus min. Un ir jāatrod Eiropas komisijai un jāiesaka, tātad pēc tam, ja vajadzīgs kāds likumdošanas mājiņas, tad to dara ar padomi, ar respektīvi valdībām un arī ar parlamentu, ka jāatrod, kas veicina privāto investīciju ienākšanu aizsardzības industrijā Eiropā. Jūs ar publiskām naudām nevarat viņu pacelt. Tā jau publiskais pasūtījums būs savu militāro industriju pamatā no publiskās naudas, no valdībām. Bet tas pats tātad, pētniecības attīstības ražošanas procesi jānāk no privātām investīcijām, kuras Eiropas naudas uzkrājuma ziņā ļoti, ļoti lielas. Ja mēs vēl paskatāmies gan uz Eiropas komisiju, gan uz Eiropas parlamentu, jūsu nozīmīgais amats par pārējiem kolēģiem runājot, redzat, ka mums ir... Ir labi. Es domāju, ka komiteja izvietojam arī tiem, kā, ko es zinu par mūsu. Rihards tātad ir ārlietu komiteja, Reinis būs tātad arī viņš ir aizvietotais ārlietu komiteja, viņš ir sēdētājs drošības komitejā, tad viss faktiski arī kā aizvietotāji viņi strādā ar tām komitejām, ko viņi vēlējās. Cik es zinu, līdzīgi ir arī Eiropas tautas partijā, gan ar Kalnieti, gan Vaideri. Es domāju, ka arī reģionālā komiteja Mārtiņš Staķis, tātad Nils Ušakovs ir budžetā, kas vēl Vilim es neesmu Krištepānam pajautājuši, bet es domāju, ka viņam arī labas pozīcijas ņemot vērā, ka viņš ir bijušais premjers un ministrs.
respektīvi gana ietekmīga. Es domāju, ka ļoti, ļoti normāli. Nu, man tā pozīcija, protams, ir, nu, viņai bija jāiet šim sietam. Tātad jums jātiek ar savu grupas vai frakcijas izvēli, kas nav vienkārši, jums ir 80 cilvēki gandrīz grupā. Un nominēties un pēc tam arī ievēlēties, ko mēs redzam, kā te notiek tās lietas tur ir. Saraksti ar visiem, kas ir normāli vēlēšanās, bet tas, kas slēgts balsojums, ir vēlreiz, manuprāt, pierādījums patiesākam rezultātam. Tāpēc Latvija nomainīja šo kārtību par amatpersonām vārdiskām, kurā ir visi ir atklāti. Šeit parlamentā visas vārdiskie balsojumi ir slēgti. Arī par, teiksim, revizijas palātas iecelšanu dažādiem tiesnešiem un tam līdzīgām lietām, kur mums ir kompetence parlamentā teikt, visi ir slēgti balsojumi, kas, manuprāt, dod īstāku patieso politiķu nostāju par konkrēto amatu personu.